Ar muzikālo izrādi Gaismas raksti faktiski iesāksies Latvijas 100. Gads, un tā ir izrāde, kas netik daudz stāsta par vēsturi vai par šiem 100 gadiem, cik mēģina ieskatīties mūsdienās un arī nākotnē. Šīs izrādes tapšanā ir līdzdarbojušies tik daudz dažādu cilvēku, ka tas ir vesels ideju konglomerāts, un tajā ir atrodams ļoti daudz, kas viens no svarīgākajiem motīviem, man šķiet, garās pupas motīvs, kas parādās tautas dziesmu tekstos, Mārtiņa Viļuma mūzikā. Izrāde būs ļoti dinamiska un kustībā esoša, tas būs faktiski tāds ceļojums kopā ar māksliniekiem. Runājot par mūsdienu vai par nākotnes, Latviju arī bieži vien runājam par tiem cilvēkiem, kas aizceļo projām, un runājam par viņiem demogrāfiskā, socioloģiskā, politiskā izpratnē, ekonomiskā izpratnē. Mēs neesam par to padomājuši metafiziskā nozīmē, ko tas nozīmē tautai vai lielai tautas daļai doties projām kaut kur citur, un ko nozīmē atgriezties pie sevis, ko nozīmē atrast sevi kaut kur citur. Arī par to ir šī izrāde, un to var skatīties arī šādā veidā. Un tautas dziesmu tekstus ir komponējis Mārtiņš Viļums, diezgan avangardisks latviešu komponists, kurš ir sajaucis kopā gan diezgan arheisks un senas etniskās mūzikas motīvus un diezgan mūsdienīgus avangarda mūzikas elementus. Savukārt, otru tekstu bloku, ko esmu rakstījis es, un kas ir dzejoļi, tos ir komponējis Jānis Šipkevics, arī izmantojot latviešu tautas mūzikas instrumentus un elektroniku. Ieraudzīt to, kādu mēs esam izveidojuši cilvēku, ko saucam par latvieti, kādu mēs to vēlamies redzēt nākotnē un ko mēs galu galā paši par sevi varam uzrakstīt un ko mēs varam izlasīt. Latvijas 100. Jubilējas gadu atklās multimediāla izrāde Gaismas raksti no 18. Līdz 21. Janvārim Latvijas Nacionālajā bibliotekā. Biļetes biļešu paradīzē. Raksti.